Re, viss ēters ir te! Ekstremāli laika apstākļi rada ekstremālas situācijas uz ielām un pēc tam arī slimnīcās. Kādai pacientei ar laustu plaukstas locītavu līdz rentgena veikšanai nācās gaidīt 9 stundas. Traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā skaidro, pacientu skaits palielinājies 4 vai pat 5 reizes. Vairāk ziņu stāstīt Odita Krenberga. Kāda pacienta, kurai trauma notika vakar 12. Dienā, devās pēc palīdzības uz traumu slimnīcu. Ap pusdiviem saņēma numuriņu un iestājās rindā. 8:00 vakarā viņa tika pie reģistratora un tikai 10:30 vakarā, tas ir 9 stundas pēc reģistrēšanās rindā, tika veikts pirmais rentgens, tad papildus vēl viens. Pusnaktī noskaidrojās, ka būs jāoperē. Operācija bija nolikta uz nākamā rīta 11:00, bet vēl 2 dienā pacienta gaidīja operāciju. Jau vēlāk pēc tās mums izdevās sazināties. Es nebiju vienīgā bērnu māsa, nu tipiski 2/3 kundzīšu gados ar traumām, lētas traumām, ved iekšā arī pacients ar ātro palīdzību, tāpat slēpotāju tēpos cilvēki. Jāuzteic, ka visi apbrīnojumi pacientīm apbrīnojami. Ir tikai viens rentgenologs un viņš tika saukts arī uz citām nodaļām. Līdz ar to visiem šis pasākums ievilkās krietnu stundu garumā un var apbrīnot ārstus. Lietišķība, laipnība, absolūti nu, gan no sanitāriem, gan no visu medpersonāla. Bet, nu labi, ja šī lielā gaidīšana neatstāja sekas uz veselību, jā, ja tā trauma nav tāda, jo kamēr nav rentgena, jo takties neko pateikt nevar. Jā, nu tā tas bija. Slimnīcā skaidro, ka ņemot vērā kritisko stāvokli, mediķu skaits esot palielināts. Taču situācijā, kad uz ielām māte daba teju visas horizontālās virsmas padarījusi par slidotavām, palīdzības sniedzēji nevarot strādāt gluži kā ikdienā. Kaut kur minēja, ka, nu, ja, piemēram, Latvija būtu viens liels ugunsgrēks, tad es šaubos, vai mums pietiktu tanī dienā, kad šis ugunsgrēks notiek ugunsdzēšējā. Līdz ar to, nu, ja tas mediķu skaits tādam optimālam variantam ir paredzēts šobrīd mums, lai mēs sniegtu ikdienā palīdzību, kad nav tik ļoti ekstremāla laika apstākļi, tad, protams, šādā situācijā to mediķu nu, nepietiek, bet nāks atkal labākas dienas un viss būs kārtībā. Tiem, kuri uz savas vai tuvinieku ādas izbaudījuši ilgo gaidīšanu, tomēr ir arī daži priekšlikumi par uzlabojumiem. Varbūt tomēr ir iespēja ieviest kaut kādu uzņemšanas nodaļu rindu sistēmu internetā vai vismaz apskatīties, jo iespējams, ka tajā brīdī varbūt rinda nebija kādā citā Latvijas pilsētā, kurā ir dežūrējošs traumatologs un attiecīgi rentgena aparāts, kur var aizbraukt un novērtēt situāciju. Vai arī tajā pašā Rīgā, jo nu, tas ir, vai arī tas mirklis, kad tu esi paņēmis to numuriņu, tad nu, tu skaidri saproti, ka būs jāgaida, nezinu, vismaz 3-4-5 stundas, tad tu brauc mājās, gaidi un brauc tā, ka tas speciālists būs pieejams. Es domāju, tas arī noņemtu daļu no tās spriedzes un neziņas. Slimnīcas vadība gan uzskata, ka medicīnā tāda sistēma nebūs efektīva. Jo nekad jau nevar īsti prognozēt, cik ilgi tad katra pacienta ārstēšana uzņemšanas nodaļā varētu aizņemt. Nu, vienam otram tā ir tikai konsultācija un vai rentgena izmeklējums, un citiem tā ir anestēzija, nu, lūzuma, repozīcija, jeb novietošana pareizā anatomiskā stāvoklī vai brūces sašūšana vai pat īslaicīga narkoze. Nu, to grūti prognozēt. Odita Krenberga, Ivo Šepickis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.